Re, viss ēters ir te! Viens no nacionālās pašapziņas stūrakmeņiem savulaik bija arī Krišjāņa Valdemāra aicinājums Latviju brauciet jūriņā un Enaža jūrskolā iegūtā izglītība, kas toreizējās Krievijas guberņas ļaudīm ļāva tikt pie turības un iepazīt pasauli. Viņu paveikto savās igadējās tikšanās reizēs Enažos godina arī šodienas jūrnieki un jūrniecības veterāni. Ik gadu satiekoties bijušajiem un esošajiem jūrniekiem, vispirms ceļš ir uz Ainažu vecajiem kapiem, lai pieminātu Latvijas jūrniecības aizsācējus. Padomju gados šī piemiņas vieta bija atstāta aizmirstībai, bet trešā atmode vēl nebija īsti sākusies, kad ainažnieki un domu biedri sāka to sākopt. Tika celti augšā pieminekļi, kas bija apgāsti, nogāsti, ja? Daudzi no viņiem vairs šeit nav saglabājušies, vienkārši ir aizgājuši pa tiem laikiem, bet cik nu bija saglabājušies, tik arī mēs viņus atjaunojām. Pirms 25 gadiem te atklāt arī piemiņas zīme latviešu jūrniekiem, kuri savulaik izbraukuši tālas pasaules jūras un okeānus. Bija laiks, kad latviešu valodu varēja dzirdēt vai katrā pasaules ostā. Japānā Krodziņā jūrnieki vienmēr pēc reizes iegājuši un dzird latviešu valodu. Un viens amerikāņu jūrnieks saka, man liekas, ka tā Latvija ir ārprātīgi liela valsts. Visur ir priekšā latvieši. Šodien, kad latviešu jūrniekiem jūrā nākas doties zem svešu valstu karogiem, bet viceadmirālis Gaidis Zeibots nebūtu nepiekrīt tam, ka esam zaudējuši Latvijas kā jūras valsts statusu. Ļoti interesants skaitlis. Ja paņem no iedzīvotāju skaita, pasaules jūrnieku skaita pasaulē, Latvija pirmā vietā šajā rādītājā, mēs esam tiešām jūras lielvalsts. Vecie jūrnieki gan neslēp, ka sāp sirds, ka mums nav savu tālbraucēju kuģu, bet arī pauž gandarījumu, ka jūrniecības tradīcijas tomēr turpinās. Tagad jaunākais dēls arī ir jūrnieks, ir kapteiņa vecākais palīgs, viņš būs kapteiņs. Pasaules kuģniecībās pamatā ņem Latvijas jūrnieks. Valsts svētku mēnesis ir arī zīmīgs Ainažu jūrskolai, jo tā dibināta pirms 150 gadiem, 23. Novembrī un savos 50 pastāvēšanas gados devusi 3000 jūrnieku, stūrmaņu un kapteiņu. Elīna Lapiņa, Klāvas Krastiņš, Vidzemes televīzija.